23. augusta rīts. Un šis datums mums tautai un mums visiem ļoti daudz ko nozīmē. Un šeit, sporta manēžā, šodien notiks lāčplēšu pirmizrāde. Man liekas, ka tas ir svēts darbs. Daudz cilvēku svēts darbs. Un rīts, man liekas, ir tā, ka no rīta lija, bija biezi drūma mākoņi, bet tagad sāk spīdēt saule. Man liekas, ka arī visi cilvēki, kas šeit ir strādājuši jau daudz nakts un daudz dienas, ka šajā vakarā šo cilvēku sirdīs būs gaisma. Kāds varbūt pēc divām negulētā naktī. Vīmo. Man tāds miers, bet es nezinu, kas būs vēl vakarā šodien. No rīts kā rīts, parasts darbdienas rīts, faktiski pēc kārtējās negulētās nakts mēģinājumu. Bet praktiski es pats, teiksim, tā jūtu, ka tāds lampu drudzis nav iestājies. Psihopātisks, nenormāls. Ļoti jauks. Ļoti jauks rīts. Tikai lēnotē nav skrobs. Pašlaik vienkārši maz gulēts, bet vispār es domāju, ka tas būs labi. Es baidos no šī vakara. Bails. Neko nevar saprast. Paldies! Čau! Labvakarīgs rīts ir vai labrītīgs vakars, es nezinu, jo pilnīgi nejēga, jo pilnīgs ārprāts un kolosāla cerība. 23. augusts. Uz likteņa laktas, daraudot veselī skaudams. Pildās man krūtīs ar varenu spēku, es savu tērzemī tagad nedzirdu. Asara noskan par pārne svaigu. Saktas uz krūtīm sasauca šķindu, labi un svētie cilvēki, esim redzot. Es nezinu, vai viss, kas notiek ar viņiem, ar viņu līdzdalību, vai notiek bez viņiem. Bet vakar bija... Vakar, jeb šorīt no rīta, es nezinu. Nu, kad tās viņā pēdējais mēģinājums, jo?
faktiski viņš vilk uz to, ka mēs nevarētu šodien 23. augustā, šīs izrādes, pirmizrādes dienā, jā, mēs varējām nelaist ārā, varējām neizlaist izrādi. Acīm redzot ir noticis tas vai nu brīnums vai likumsakarība, ka viss šī lielā kompānija, jā, es domāju par aktieru trupu, par dejotājiem, ka viss šī lielā kompānija ir palikusi par kolektīvu. Es saprotu Valdu Lūriņu kā režisoru pilnīgi 100%, kā tas ir, kad zāli jāpļauj bez izskapts, jā, ar iedomājumu izskapti. Apmēram tāda situācija ir uz doto brīdi, bet, nu, es nezinu, es tagad ir agras rīts, faktiski pusnakts pēc mūsu negulētā laika, jā, un man šķiet, ka te kaut kas tiek vispār glābts un kaut kas vākts kopā. Es, un nevienā es runāju, es Valdim esmu pat atnesis kafiju, ja, veselu termosu, lai viņš nedaudz dabū kaut kādu sirdspukstu vismaz krūtīs, jo viņš, man liekas, staigā vispār reanimējumu šeit. Viņš nav gulējis nevienu minūtu. Tas, ka ļoti daudz cilvēku neguļ ļoti daudz nakts, man liekas, ja, ka tas neliecina par šo daudzo cilvēku labo entuziasmu, bet par to, ka vienam otram pietrūkst tāds normālās darba kultūras, ja, ka citi var gulēt tajā laikā, ka citiem ir jāstrādā un jāstrēp bārā citu ziepes. Bet es ļoti vēlētos, lai Māras un Zigmāra un arī visu to skatītāju rīts, kas būs faktiski vakars, ja, kas būs pamodušies 23. Datuma rītā, būtu laimīgs. Apceries ādarus lidojošos, apceries sirdis, kas pilnas kā vadis. Lāčplēs Igo Fomins. Igo ir augsts klases dziedātājs. Un man ir liels prieks, ka viņš ir klāt šajā mums visiem tik svarīgajā darbā. Viņš nemaz nevarēja nebūt klāt. Igo ir milzīgs darbspējas. Viņš var dziedāt līdz 5 no rīta, pat tad, kad ir balss galīgi aizkritus. Tad viņš čerkst, bet viņš čerkst pa īstam. Tā bija kafejnīca Malvīna, un tas bija laiks divus un pus gadus atpakaļ, kad praktiski es uzturējos šajā kafejnīcā, jo dzīvot man nebija kur Rīgā, un tad es vienmēr tur gāju un uzturējos un dzīvoju. Un Zigmārs zināja, ka es tur esmu, es piezinīju, ka tu līdz būs klāt, atnāca uz to kafejnīcu un pateica man, piedāvāja man šo lomu. Mēs jau, protams, neatteicos. Kaut gan tobrīd jau tas likās visai dīvaini, ja? Mans bezspēcīgais stāvoklis. Tagad jau nekas pārāk spīdošs arī nav, bet nu, tobrīd tas bija vispār tāds man pārējais lūzuma posms manā tādā radošā dzīvē varbūt, ja? Biju prom no Liepājas, īsti Rīgā arī vēl ne. Un prom no Līviem, prom no kvarteta. Un Remix arī vēl tādā izveidošanās stadijā. Tā kā nekā nevarēja saprast, kas notiks, kas būs. Ja. Bet tā doma, ja, par to lomu, viņa bija priekšā. Un baigi jocīga sajūta tagad. Tiešām jocīga sajūta, ka kaut kas nepazūd. Tas bija tagad tāds mērķis, varbūt tās, uz kur vajadzēja iet, un zināmā mērā pat, varbūt arī pat jau uzvesties un dzīvot, ne tikai dzīvē, bet arī uz skatūs, jo ar kaut kādu tādu lāčplēšu koncepciju. Sirds man droša, jo tangas tavs draugs, tā kā līdz šim būs vienmēr tev blatu. Mans bērniņš krustcelēs, kā laikstams miltis tep,
caura pirstiņā. Mažblēs ir šodien varu tās vajadzīgs vairāk pat nekā 100 gadus atpakaļ. Tāpēc viņš ir šodien. Un cerams, ka tā būs rezonans un cerams, ka tas, ko mēs dodam šobrīd no skatuves, tā enerģija, viņa atradīs sev mājvietu visās tajās cilvēku sirdīs, visās tajās cilvēkos, kas būs atnākuši, garīgi bagātinās viņus un dos viņam spēku izturēt šo smago laiku un dos arī spēku cīnīties. Varani, varoni, varani, saņemu, saņemu, odeni, saņemu, odeni, odeni, varani, varoni, varani, saņemu, odeni, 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 vaironi, tādā trauki, varoni, vieroni. Viņam vajadzētu būt varošam, stipram, bet man liekas, ka viņš šodien nav tāds. Ļoti maz lāčplēšu šodien ir. Vairāk ir kangari, līdzcepures. Lūk, maigi pērkons tāli nodūnējā. Lai nebīgas tu, lūk, nodrebēja dvēsele no vējā. Lai nebīgas tu. Lemdot maju lūsēnu. Es viņu pirmo reizi redzēju Liepājas teātra izrādē. Un māte... un atombumba, un neitronbumba. Un šai dziedātāji ir milzīgs iekšējs dramatisms. Un tas ir brīnišķīgi, ka Zigmārs Liepiņš Laimdots lomai ir izvēlējies tieši Maiju. Es par viņu nekaroju, un viņu neiekaroju. Man vienkārši pieskrēja, es atceros mikrofonu aptāries koncertā noslēguma. Sporta pilī, tas notika. Pieskrēja man mirdz klāt un saka man, tu dzirdēji? Es saku, jā, es varu izdomēju, bet ko es varu noteikt? Es noteikti, jā, es viss esmu dzirdējis. Un es nevaru saprast, bet ko viņi tā un tāds sajūsums pilnām acīm. Nu, bet kā, tu tiešām nedzirdēji? Es saku, nē, mirdziņ, nē. Nu, kā, vai tu nedzirdēji lāčplēs, tu neesi dzirdējis? Es saku, nē, es neesmu dzirdējis. Bet kādā sakarībā, lai es viņu dzirdēju? Nu, bet kā, tu taču tur būs Laimdot? Un es zināju, ka man jāspēlē Laimdot. Es saku, mirdz mīļā. Bet tad tiešām es to varēšu. Viņi man saka, bet kas tad cits to varēs, ja ne to? Un tā es viņu iegūtu to Laimdot. Mēs jau rakstīju zinot, kam es rakstu konkrēt. Nācīšas lietas, es nezināju, kam es rakstīju. Es skaidri zināju, kas dziedās katru konkrēto vietu jau pirms es jau visādas pirmo notrakstīt. Es tikai dzirdēju, ka Zigmārs Liepiņš raksta, jau taisās rakstīt vienu jaunu rokoperu. Un tas ir tāds interesants notikums, es domāju, un es palūdzu viņam, varbūt, ka viņam kaut kas atradīsies arī priekš maniem. Un kā redziet, man arī ir viena loma, un es esmu ļoti priecīgs, ka varu dziedāt tagad, jo tas ir atkal kaut kas jauns. Un šeit, redziet, ir ļoti daudz jauniešu, un tas kaut kādā veidā arī pašu tā dara jaunāk. Līteņa rakstos tev jāmatās lasīt, apbruņot garu un dvēseli rūdīt, mūži lasu likumus
saprast. Lielvārds Jānis Sproģis. Jā, uzvārds Jānis Sproģis jau nekādas komentārus vairs neprasa. Ar Jānis Sproģis mācījos kopā. Es atceros, ka kopmītnēs, kur mēs kopā dzīvojām, viņš ņēma otro do un visaugstāko noti šai izrādē, man liekas, arī viņš šobrīd ņem. Es nepielāgojos, es dziedu, kā es jūtu. Latviju zemē vaļā stāv. Latviju zemē vaļā stāv. Vēji staigā iekšā ārā. Lendot. Tas ir ārkārtīgi skaidrs, tīrs tēls. Bet ne tikai sievietes tēls. Tas ir Latvijas tēls, latviešu tautas tēls, tas ir tīrības, tīrības simbols. Laimdot, tā ir tīrā Daugava Latvijai, kurai vajadzētu būt tādai, kura šobrīd nav tāda. Daugava patreiz ir piesmietā izvarotā Laimdot, ja? Tā man māra skaidroja to, un tā tas arī ir, lai. Dievs nu beidzot cilvēku radīja. Vienu aci un ausi, divām rokām un kājām, teikdams. Tev būs redzēt tik labu, dzirdēt tik labu, un staigāt tikai pa labajiem ceļiem. Būsi līdzīgs tu dieviem, cēlies iz mūžīgā dievības gara. Bet atāca vēlns un cilvēkam guļot, taisīja otru aci un ausi, teikdams, ļaunu tev redzēt, ļaunu tev dzirdēt, un staigāt tikai pa ļaunajiem ceļiem, nokaudams, smaidādams visu, uz zemes radīsi niknāko pekli. Nu tā dzīve jau arī tagad faktiski iet tieši tāpat, kā mums uz skatūs, ka nekas nav skaidrs. Kas būs vēl pagaidām. Un, teiksim, varbūt, nu, būtu jau lieliski, ja, varbūt, ja dzīvē mēs spētu arī tām izkārtoties, redzēt savus ienaidniekus un ticēt kādam režisoram un paši arī improvizēt, ja, nevienam nenodarot ļaunu, tikai labumu. Tas būtu kolosāli. Ļoti gribas ticēt, ka visi šie gaišie labie mērķi, lozungi, kuri tiek mums izvirzīti, gribas, lai viņi kalpotu arī labiem mērķiem, lai šos te lozungus neizmanto ļaunie spēki ar līgtsapurs priekšgalā. Līgtsapurs dzīvo lieliski, manuprāt. Viņi reti, kur parādās, bet dzīvo labi. Vēl ir tādi cilvēki, man liekas, nemaz, bet daudz. Kuri paliek neredzami, nezinoši. Ja mēs atklāti redzam iednainiem, mēs viņu varam kaut kā cīnīties. Ja mēs viņu neredzam, viņš darbojas ar citu palīdzību, ar citādiem iedzīviem, tad tas ir diezgan bēdīgi. Līgtsepure, Zigfrīds Muktu Pāvels un Viesturs Jansons. Ļoti interesants tandēms. Šobrīd jaunās paaudzes, nu, varētu sacīt, spilgtākais dziedātājs un operas un balet teātra vadošais solists, baletdejotājs. Nu, man liekas, ka šis tandēms
ne tikai šajā izrādē nes milzīgas lodzes, bet arī izteiksmīgi, vizuāli, emocionāli atdod to ieceru, ko ir gribējis pateikt Valdis Lūriņš, ka mūsu dzīvē ir milzīgi daudz apkārt melnā spēka. Pazūdiet visi! Atvaino kangara, tas pārpratums tikai zemi tie amatā izkalpot vēlas. Aizmirsti kangar, ko viņi tev teica, neprasam tādas lietas no tevis, pārunāt gribu ar tevi no sirds. Paklausies kangar, kā gan tas nākas, vienmēr ir lāžplēsis labāks par tevi. Vienmēr tu vājāks, vienmēr tu tumjāks, vienmēr mīlāks plēsī vairāk par tevi. Vienmēr viņš visas uzvaras paņem, kaut gan ir tāvi nopelni lielāki smīn. Viņš par tevi nicina tevi, dzirdējis esmu par kāds lauķi tevi. Kangars Imants Andzovičs mūžīgi gatavs strādāt, mūžīgi mūžīgi rezervē viņam ir kāds joks, ko grūtā brīdī pateikt citiem un palīdzēt citiem. Es nogurs no tiem kostīmiem, es tikko pabeidzu šūtu, man draudzīgi nāk miegs, es neesmu ļoti, ļoti ilgi gulējis. Viņš ir aizmirts. Tangars ir aizmirts, visiem draudzīgi nāk miegs. Man palīdzēja Vilnis Latgals, arī bišķiņ pašūtnies divatā. Īsto kvantumu uzvarēm, tur pār pa 200 kostīmiem. Tarp mākslinieks Uģis Rūķītis. Nu, par viņu varētu, par viņu jau vislabāk un visprecīzāk jau saka visi šie izrādes tērpi. Un es ceru, ka visi interesanti, visi skatītāji nāk šo izrādu apskatīties. Vēl varētu pateikt to, ka Uģis Rūķītis ir šajā trīs nedēļu maratonā, kopš viņš ir taisījis šos kostīmus, viņš ir gulējis pa pāris stundām katru trešo nakti. Un vēl man liekas, ka tas ir fantastiski, ka cilvēkam ir tik skaists uzvārds, un ka viņš pilnībā šo uzvārdu attaisno, ka viņš patiešām strādā kā rūķis. Es zināju, ka tam jābūt ir vispārinājumam, ka viņš nevar būt, ne, tas nevar būt etnogrāfisks, ja? Tāpēc, ka Lāčplēs tas nav, teiksim, kaut kāda noiet etapa. Tas nav noiet etaps, tas ir aktuāls gan tagad, un viņš noteikti būs aktuāls arī vēl pēc 100 un 1000 gadiem. Kāpēc kangars? Acīm redzot, te pamatā ir sakrājusies. Man ir bēl teikt vispār kaut kādu gadu nasti, ja? Man ir, tomēr, es personālā skatūs ir 10 gadi. Faktiski, kas nav maz, priekš dzirdētāji, nu, radoši īsā mūža, ja? Acīm redzot, man acīm redzot, man iekšā ir kaut kas tāds, ja? Kas ir absolūti gatavs tam, kas ir nobriedis tam, lai pēc šīs izrādes, pēc rītdienas, pēc parītdienas izrādes vienalga, ja, bet pēc tuvākām izrādēm, lai nepalikt neviena kangara. Ja kāds kangars paliks starp mums, tad es esmu pārliecināts, ka viņš vienkārši mirs, ja, viņš mirs aiz kauna. Es jums to novēlu. Laimdotā, pretoties vēl tīk,
upi prātā izvēja varena pēnā. Mēs dzīvosim abi. Kur ir laš plēsis? Tu būsi, tev jābūt. Kur ir laš plēsis? Tavas lūpas man solas saldmi. Kur? Kur ir lāč plēsīt? Tavā klēpī es aprakšu augas. Kur ir lāč plēsīt? Viņš krītīs, bet es būšu dzīvs. Mēs uzskatām, ka daudz jaunie spēki ir saistīti ar muļķību, ar nezināšanu. Otras puses varētu man iebilst, teiksim, ka gudrība ir saistīta ar jauniem spēkiem, jo gudrība rāda it kā divkosība. Un šeit operā šis, visi šie te principi praktiski ir arī skarti, jā. Kurmeisters Kārlis Beinarts. Ļoti dīvaini, bet ar gandrīz ar visiem šiem cilvēkiem, kurus es nosaucu, un lielāko daļu katram gadījumam, Valds Lūriņš, Zigmārs Liepiņš, Kārlis Beinarts, mēs esam reizēm mācījušies. Tātad tā varētu pat sacīt, ka šī izrāde ir mūsu paaudzes programma. Un man ir liels prieks, ka šajā mūsu programmā ar savu kori, ar saviem ļoti jaukajiem bērniem ir klāt arī Kārlis. Šeit ir ļoti dažāda roma, sākot no teiksim, tautas balses, neapmierināta pūļa, vai krustnešu balsīm, vai pat, teiksim, kaut kā tāda laika rituma balses. Nav tā, ka korim būtu tikai kāds konkrēts, kāda konkrēta roma. Varētu teikt, ka korim kāds trīs lomas ir pilnīgi pretējis un arī prasīt kā dažādu dziedāšanas manieri. Un viena lieta, kas ir ap visu šo te operu, ap visu šo notikumu, ir kaut kāda enerģija, ļoti patīkama, laba enerģija, ja, kas liek un faktiski nu, mobilizē cilvēkus, pārvarēt visas tās nejēdzības, ar kurām mēs esam šeit saskārušies, sākot no tīri tehniskām, beidzot ar organizatoriskām. Bet, es nezinu, varētu būt vēl sliktāk, man liekas, tik un tā cilvēki neizklīst un būtu mieru mēģināt un strādāt, tā teikt, atdot savu laiku, jo visiem liekas šis te uzvedums svēts, šī te misija liekas svēta. Un man ir tāda sajūta, ka mums kaut kādi ļoti daudz labie spēki palīdz. Tu laindot raudi, ak nevajag tā. Es tāda vienīgā. Tu lāči plēsi raudi, ak nevajag vīs. Esmu no jaunā piedzīmīs. Manā sāpēs tu rūdīsies. Manās asarās šķīstīsies. Manā sāpēs tu rūdīsies.
sazinsi. Kādam interesē, lai sašķeltu tautu. Tas jau ir izdevīgi vienmēr bijis. Šeit, man liekas, ir Lāčplēsis ir tāds, būtu veidots tāds ļoti labestīgs. Tik izteikti godīgi, labsirdīgi, vai ne, teiksim, tā kā saka, tev sit pa vienu vaigu, tu pagriez otru vaigu, vai ne. Es domāju, ka tas teiciens, diemžēl, mūsdienās viņš nav attaisnojis. Ja mēs tā darīsim, tad nu, es nezinu, kur mēs nonāksim. Ne? Ir jādod pretī. Obligāti jādod pretī, citādi nevar pastāvēt. Noladats! Tautā jāvā plokā gājā kāli. Noladats! Tiesa jau tika saņemtā, dziesmas un vietējā valoda izskaustā. Noladas! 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 Mums kaklā palīdzēt var mums vienīgi tanga. Meklējiet! Kangaru! Kur lai to meklējam? Meklējiet kangaru latviešu tautā! Meklējiet kangaru latviešu tautā! Dīteriks, Niks, Matvējevs. Nu, Niks jau ir pazīstams no sīpoliem. Un man liekas, ka labāku dziedātāju šai ļoti grūtējai lomai Latvijā šobrīd nav. Principā viņš nepatīk, bet kā tēls ļoti patīk. Man ļoti patīk, ka man tie ziņotāji ir un tā. Es tagad izjūtu to var viss, kas man ir, nu, vismaz izrādē vienai zirgi. Tā jūtos, ka var ļoti tā saudzīgi jāpietās. Kur tu iesi, kas tev ļauts? Kur tāds jaunums, kas to devis? Pats no sevis. Kur tāds ļaunums, kas to dēvis? Neceru žēlastību. Es pie savas tautas gribu. Vienu nocēru, divas paliek. Divas nocēru, vēl man paliek. Režisors Valdis Lūriņš. Pirmkārt, manas draugs. Otrakārt, cilvēks, kas bez vārdiem, bez sevis apliecināšanas, dažādās sarunās ar mākslas līdzekļiem šobrīd vispilnīgāk un visprecīzāk atdod to, kas notiek ar mums, kas notiek Latvijā. Savam zobenam pieskaiti manu, savam zobenam pieskaiti manu, jo es esmu tavs, Lāčplēsi draugs. Tu vari paļauties,
Koknes, Aivars Brīze. Nu, man prieks, ka es pirmo reizi šo dziedātāju redzu, ne tikai redzu skatuves, bet arī kopā ar viņu strādāju. Man patīk viņa biezā, ekspresīvā balss un ļoti labdabīgais raksturs. Man liekas, ka Koknes ir vairāk maksimālis nekā Lāčplēs. Jo viņš brīdi nenošaubījās. Vispār viņam nav nevien brīdi šaubas. Ja? Viņam tiek piedāvāts vairākas reizes kļūt par nodevēju. Ja? Bet viņš jau nebrīdi nešaubās. Viņš pasaka ļoti atklāti. Nē, un viss, ja? Viņš darīs savu. Jā, negribās jau, teiksim, būt tādam egoistam arī. Ja? Teiksim, varbūt katrs par savu lomu tā domā gribējās vēl kaut ko, teiksim, tādu. Darbība ar visiem kopā tādi, ja? Ir kā izvērstāk, vai ne? Šeit jau ir grūti, tomēr, ja? Tā. Vēl vairāk parādīt to tēlu. Par baiļas nogūšos, par spāres izsliesos, par slieksnes palikšos. Roku celtīt nebīvums. Mēs tev nesīsim kopums, lai mums ir pienas sirds. Lai mums ir tūstos roku. Šī izrāde, faktiski jaunības izrāde, jo viss ansambles, tehniskie darbinieki, jauni cilvēki, ar šausmīgu tādu entuziasmu no režisors Valdis Lūriņš ir mans kolēģis teātri. Un es ļoti, ļoti labi, kas saka, zinu, kad vienmēr sadarbība viņu, man kaut kā neatļauj palikties tajā, kas saka, līmenī, kas saka, tāda konzervatīvā, saka, es varēju atkārtošu maniem gadiem piemērot, bet es it kā raujos līdz tai jaunībai. Galvenais scenogrāfs Gunārs Zemgals. Ļoti talantīgs scenogrāfs. Ļoti skaista skatuviskais noformējums. Jūs labi saprotiet, ka šī telpa, varbūt, kā es teicu, nav piemērota. Te notiek sporta pasākumi un viss. Un tomēr mums Republikā trūks telpas, skatuves, kur šāds liels globāls monumentāls darbs uzvest. Un būtu ļoti vēlams, ka mums nebūtu perspektīvē jāiet no sporta pilsa, sporta manēžu, bet būtu nu viena telpa tāda Republikā, kur varētu taisīt liels tādas liels pasākums, liels sarīkojums, tāds inscenējums. Man ir ļoti liela aizsprieduma pret šitā mājām, bet šitā ir pirmā reize, ka es, nu pat, būt, ka Valta atgādināja, es atriedos, ka es esmu manēģēt. Man liekas, ka priekš profesionāļiem, ja? Tas ļoti daudz kaut ko nozīmē. Galvenais horeogrāfs Uldis Šteins. Manuprāt, Uldi nedrīkst atraut no viņa ansambļa vektors, jo tas ir viens veselums. Ulds bija tas, kas 3 naktī, tad, kad bija visgrūtākais brīdis, teica, ka viņš ir ar mieru nākt un pats sist skatūs dēļus un pats taisīt visu to, kas vēl pietrūkst. Un es esmu pārliecināts, ka, ja tas būtu jādara, tad Ulds būtu ar saviem vektoriešiem pirmais šeit klāt. Kāpēc mans kolektīvs, vispār tautas dēļa ansambļa un es kā tāds tradicionālists, kāpēc mēs esam šeit šādā neierastā žanrā? Es domāju, ka mēs šeit esam tāpēc, tā vismaz to saprot mūsu dejotāji neskad. Nu, ir vienreiz jābeidz runāt. Un katram pašam ir jādara kaut kāds reāls darbs. Un neizmantot iespēju, kur mums piedāvāja autori darboties šinī darbā. Nu, man liekas, ka tas ir nepieļaujam, ja mēs tiešām gribam katrs kaut ko reāli un praktiski izdarīt. Nevis
darbs pa naudu, kas tagad ir starp citu ārkārtīgi populārs, un darbs pa lielu naudu, neskatoties uz savu profesionālo meistarību, to mēs šeit arī starp citu varam pārliecināties. Bet darbs no bērnu kājas, darbs pie dabas, darbs lai dzīvot. Tu taču dzīvo maksimālis. Es dzīvoju, Eva dzīvo, ja? Mēs taču visi dzīvojam maksimāli. Principā maksimālistisku dzīves veidu mēs piekopjam, ja? Bet mēs tikai taisa brīžos mēs vai nu piekāpjamies, ja? Vai nu, ja es nezinu, kāpēc mēs piekāpjamies. Mēs noriem, ja? Varbūt tāpēc, ka tas ir bezcerīgi, ja? Varbūt, ka tas ir nevajadzīgi, ja? Nu, tur varbūt vajag daudz. Es uzreiz vien paralēlu, ja? Tas ir tas, ko mēs vakar ar tevi runāju, tikai nebija mikrofona. Atceries, mēs pateicam tā, ka nospriedām tā, ka ja visi padomju savienībā, ja visi cilvēki padomju savienībā rīkotos tā kā muziķi, ja, ja viņi braukt uz ārzemēm, ja, ja kādā veidā krāt savu naudiņu, nepirkt mašīnu vai tur krāsainu televizoru, bet pirkt darba galvu Japāņu, ja, un iet ar viņu uz rūpnīcu pēkšņi strādāt, ja, tad mums būtu baigais līmenis vispār. Bet, diemžēl, man liekas, pagaidām ir tikai mūziķi šitie trakie, ja, kas pērk to dargo aparatūru, ja, kuriem ir kaut kādas goda izjūtas pret citiem cilvēkiem, ja, un kuri grib sasniegt kaut kādu augstu līmeni. Ja, uz to, ko, ja mums piedāvāt to, ko mēs varam nopirkt šeit, tā līmeņa arī nebūtu. Nu, tagad faktiski varbūt tas laiks jau tagad vairs nav tās, kā tu atceries, tiksim, bija kaut kādi 3-4 gadi atpakaļ, ja? 5-6, un tad tas vispār bija pilnīgs vāks, ja, kad... Bet tas bija lielāks maksimālisms. Vismaz man, es biju jaunāks. Lai es varētu normāli, pilnvērtīgi strādāt, kā, teiksim, būtu jāstrādā mūsdienās, teiksim, mūziķim, man trūks pilnīgi viss. Nu, tas ir, protams, materiālo pasauli atkal piesaistot. Trūks literatūras, trūks fonotekas, trūks normāli dzīves apstākļi, kuras vispār var nodarboties ar mūziku. Man nav no kā mācīties praktiski, tas viss ir gadījuma rakstura visādi. Aizēja pie kāda drauga kaut ko dzird, kāds kaut ko pastāst, bet, teiksim, normāli sekot līdzi. Pasaules kultūras dzīvē tāda iespēja praktiski nav. Tagad iestudējot, teiksim, šo operu, noteikti es uzskatu, katram būtu elementāri vismaz jāzina un jāredz, kas ir pasaulē, kas tad ir vispār roka opera un kas ir darīts un kas, kā tas vispār, kas tas pa žandri ir. Bet, diemžēl, arī tas ir kaut kur, kaut kādu fragmentu redzēt ļoti nekvalitatīvos ierakstos un praktiski priekšstats ir ļoti minimāls. Bet, ja tu jūti, ka tev apkārtēja, ja? Pārsvarā tomēr, ja, ir, kā saka, vienaldzīgie, ja? Un tad arī ir vienkārši līdz ar to. Tu viens pats nevar vienalga panest, ja? Un ja viens otrs ir tāds, kam tas ir vienalga, ko tu dari, ja? Vai gandrīz vienalga, un tad... Cerēsim, ka uz šo izrādu atbrauks tādu pašu maksimālisti, ja vismaz viņi par tādiem paliks. Žandrs, man godīgi runāt, nav sevišķi skaidrs, un nekad viņš nav bijis sevišķi tūls. Tāds man līdz šim. Bet noklausoties pirmajā reizē, burtniekos ierakstīto video ierakstu, tekstu un mūziku. Mans priekšstats par roku mūziku ir un par jēgu, ko viņi var iedot, ir apgriezies pa 180 grādiem uz otru pusi. Es neko sliktu neredzu tajā, jā. Kā tādas klasiskas darbas mēs spēlējam šodien ar mūsdienīgiem līdzekļiem. Tas tikai liecina varbūt tās par šo tēmu dzīvot spēju mūsdienās. Mēs visi būtu ārkārtīgi gandarīti, varētu būt gandarīti, ja mēs varētu šitanī kopīgā darbā, ko visi, jebkurš cilvēks, kurš šeit strādā ar lielu aizrautību, ja mēs varētu šitanī darbā būt kaut vai nedaudz kaut ko labu ielikuši. Man liekas, ka tā varētu būt tādam sevišķi mūsu dejotājiem. Pārsvarā te ir tautsdeja ansambļa Gundeg un Vektors dejotāji. Būt tāds neliels gandarījums, es domāju, ka liels faktiski gandarījums par
pa nožēlošanu, dažiem sarūgtinājumu brīžiem folkloras festivālā Baltika. Mums ļoti tur gribējās piedalīties un bija ļoti sāpīgi. Nu, ka pa visu iepriekšējo laiku, daudz gadu, desmit, varbūt nepietiekoši uzmanību pret tautas mākslu un folkloru, bez maz iznāca, ka no ļoti cienījām cilvēku puses mūsu dalībnieki, tautas deja ansambļa dejotāji, tika padarīt, nostādīt kaut kādā veidā pretstatā folklorai. Viens no lielākiem tādiem satvinājumiem ir tieši Liepājas festivāla Mēs Liepāja, ja, kur mēs patiešām sajūtāmies vienreiz visi kopā pa īstam. Ja. Daudz jau bijuši dažādi festiņi, ja. Bet tas notika trīs gadus, ja, atpakaļ, kad mēs tiešām sākām nu, tā būt viens ar otru kopā, ja, un nenīst viens otru, bet tieši otrādi palīdzēt viens otram, ja, un tādu gaišo domu, ja, jo cik tad var. Nu? Un tagad es saprotu tā no laika, no attālumu, ja, es saprotu, ka acīm redzot, tas ir kādam bijis arī ļoti izdevīgi, ja, naidot mūs un radīt arī mūziķi aprindās zināmas nesaskaņas. Un nav ja? Teiks, ka tas ir, šis process ir beidzies. Nav teicis, ka beidzies, bet es domāju, ka mēs viņu atklājam. Mēs viņu ļoti, ļoti ātri atklājam un paldies Dievam, ka mēs esam komunikābli, ka mēs paši spējam jau saprast daudzas lietas. Būdam tomēr pēc savas būtības ļoti naivi cilvēki, kā jau visi muziķi un mākslinieki. Ja? Bet, nu, redziet, dzēniekam jānodarbojas ar politiku, tad mums ir jānodarbojas ar kaut kādu izsekošanu, atklāšanu, arī ar politiku pēc savas būtības. Ausīs ir viņa spēks. Mums vajag panākt Latspēša Kurlumu! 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 Tad, kad viņš tev zemi nedzirdēs, savalgot varēs gan rokās, gan garu. Kurus pret tēlzemi nejūtīgs, nevinošs, nevīlošs, netitošs, uzrauz Lāčplēsis būs, es jums saku. Ak, Dievs, ko es saku? Es esam naivi iedomājušies, ka atraukt no visas pārējās dzīves, mēs arī uztaisītiem kaut kādu milzīgu izrādi, kurai būs viss nu, kārtībā un apkārtējā dzīvē mums visi ir dēlī, ja, teiksim. Tāpat tas, ka mums ir visā dzīvē dēlī, tā arī šajā izrādē. Kāds kaut ko nevar uztaisīt, kaut kur nav visi pēdējā brīdī, visi sasteigts kaut kādā veidā. Bet tam ļoti labas idejas nevar norealizēt līdz galam, tikai tāpēc vien, ka kaut kur kaut kādu viens krūvīti nav piskrūvēt laikā. Ja? Ar tā viens krūvīti es tevs izvedu veselu ķēdi. Ja? Mums jau ir praksis un zināms, jau ir kuģgrimst vienas kaut kādas mazas krūvītas dēļ. Ja? Un cilvēki iet bojā. Šeit neviens bojā neiet. Iet bojā idejas tikai dažas. Ja? Komponists Zigmārs Liepiņš. Zigmāram ir dubult laime. Dubult laime, tāpēc, ka viņš ir uzrakstījis operu, rock operu, Lāčplēs. Un Zigmāram ir dēls, Jānis, un tas viss ir kopā. Saņemies Lāčplēsi. Saņemies divkārt. Aizskavēt nespēju, aizbrauc abi. Mīlnieki, kvēlnieki. Laime dota tava. Koknes ir stavs. Sen jau tie mīlējās krāpdami tevi. Pateikt tev nespēju to draugam. Tev nespēju. Tā tevi muļķoja koknes slabiņais. Tā tevi piekrāpa lemdot mīļotā. Savu ticību citur nu vērs, savu cerību atkādījies, savu mīlu kalu patu izskalo. Viņa nav tevis cienīgā. Man ienāca prātā te mēģinājuma laikā un arī tagad es gribu pateikt, ka viss ļaunums pasaulē, kas ir, tas rodās no skaudības. Un no varas kāras. Nogāju no skatūs, es tādu vajag domāju, tā pie sevi, zin, tā nolamājos velns par āvs, bet
Man liekas, ka Kangaru nebūs vairāk, es īpēc šitās. Vai nu es esmu kaut kāds stulps optimists, ja? Varbūt tāpēc, ka tas jau sabot visiem tiem mēģinājumiem, ka mēs ņemamies un sēžam, ja mēs jau zinām visu partneru jau partijas no galvas, ja? Un sarodies, un tas viss ir tā, viņš jau ir izsāpēts, viņš ir tāds, zin tāds jau, ja? Tāds izlīgots iekšā, ja? Sarodies, ka tā ir tāda kopēja sāpe, zin, Valdis, ja? Zigs, Mārīte, zin, tas ir kaut kas palīdz tāds viens, ja? Teiksim, ja mēs līdz šim, nu, kaut kādā mērā, teiksim, tā, uz ielas, ja tā, čau Igo, ja, čau Aivar, nu, saprodies, bet tajā, tā, man pat liekas, ka mēs strādājam kaut kādas, nu, pāris gadus kopā, vispār, ja? Es nāku ar satraukumu, ar gaidām. Arī jūtu to, kas vispār notiek šodien pilsētā. Kaut kādā veidā tas sasaucas arī ar to gaisotni, kas šeit ir šodien. Zēniec Māra Zālīte. Nu, pirmkārt, viņa nav Māra, bet viņa ir Mārīte. Man viņa ir Mārīte. Un man viņa ir... Šeit ir tas ļoti veiksmīgais savienojums, ka ir ne tikai ļoti, ļoti talantīga dzēniece, bet ar ļoti, ļoti jauks cilvēks. Un ar šādiem cilvēkiem tādu kopvalodu var atrast arī bez vārdiem. To vienkārši sajūt. Tāda būtne tas melna svelmi, kas manu atmiņu vītinā. Un visus tu dari līdzīgu sev, bez acu, bez ausu, bez valodas. Austras koks un ceļš jau skujām svaidīts. Sedrācis laimot. Bet krustelēs maz bērniņš rotaļājas zem ratu ritmeņiem, zem pakaviem. Zem dzelžu pērā. Maz bēniņš kruselēs, kā laiks tam smiltis tek caur pirkstijām. Nekliedz, nekliedz! Tā mūsu brīvība, tā mūsu dzīvība. Skaļāk bērni, sauc es dzirdu vēl, man vēl ir valoda un vārds. Sauc mani bērni! Neziņa, ja? Absolūtākā neziņa, kāda būs publika. Ko mēs viņai teiks, respektīvi, ko mēs viņai spēsim pateikt, ko mēs spēsim viņai iedot galvā, ja?
iešpricēt, ja? Ar karoti, vienalga, kā ar kaultu, ja? Iedot smadzenēs, ja? Saklasināt. Un nevis lēti, ja? Lai pēc tam Marija varētu aiziet rīt uz darbu, ja? Un pateikt Jevdokijai, ja? Ka viņa ir bijusi uz koncertu, ka viņa dabūjas biļetes, ja? Jo tas... Bieži vien tas paliek pat tādu cilvēku pašmērķi. Ļoti liels cerības es lieku uz jaunatni. Uz jaunatni, kurā faktiski es nu, pirmo reizi, ja, tā pa īstam es vīlos jaunatnes daļā. Ja, jaunatnes daļā es vīlos burtniekos. Bet es būtu ļoti priecīgs, ja, ļoti apmienāts, ja cilvēki zālē, un kaut vai dažs cilvēks zālē sajūst to pašu, ko es sajūtu tad, kad es pirmo reizi lasīju libretu un kad fonā skanēja jau lāčplēša mūzikas pavadījums. Par publiku manas domas tāds, kad izveidojas tāds stereotips, kad publika ir jātracina zināmā mērā vai mazāk vai vairāk, teiksim, iznāk ļoti labs ansambls, ļoti populārs. Un, teiksim, viņi varētu to nedarīt arī, bet viņi to provocēja, ka, un pēc tam iznāk, nu, mazāk populārs ansambls. Un viņi to nedara. Un publika pie tā pieroda. Un publika paliek atvainojas pēc teicienu par, nu, es viņus esmu pa lopu baru. Tas man nepatīk. Man patīk tāda publika, kas vērtē. Nu, kaut kāds mākslinieciskas vērtības, vienalga, vai tā ir glēzni, vai tas ir koncerts, vai tas vienalga, kas var izstādi. Un tāpēc es esmu par to, lai, es neesmu arī pret to, lai, teiksim, tā būtu, teiksim, tie koncerti Estrādes rock, kā viņas sauc vienalga, lai viņi būtu, un lai viņi pastāv. Bet es tomēr esmu par mūziku. Nu, ko ir pulkstens 8? Un ja tā jāsāk domāt, kas te šodien noteikti, man liekas, ka vienkārši cilvēki ir atnākuši saskaņot savas vēlmes, savas būtības. Un katrā ziņā man liekas, ja, kad cilvēki gaida kaut kādu jaunu informāciju, kur es ceru vismaz pateicoties noteikti Māras Zalītes libretam un manuprāt, arī lieliskajai Zigmāra Liepiņa mūzikai Mingūs. Mēs nepārtraukt meklējam jaunas kontaktēšanās formas un vienkārši šis vakars, 23. augusts, Porta manēžā, ir atkal tāds gājiens uz kontaktēšanās. Teicējs Jānis Skanis. Man šis ir svēts darbs, tāpēc, ka tas ir Māras Zālītes un Zigmāra Liepiņa ļoti, ļoti talantīgs un ļoti, ļoti vajadzīgs darbs. Un man šis svēts darbs ir vēl arī tāpēc, ka tas ir, ka šajā roka izrādē man vienīgajam ir pilnībā atstāts pumpuru teksts. Oriģinālais, autentiskais pumpuru teksts. Un pumpuru priekš sevis es glabāju no skolas laikiem, kad es viņu atklāju ar mazo dzejoli Imante. Imante nevajag miris, bet tikai aburts kluss. No darbošanās rims zem zivā kalna dus. Laik no laika laivinieki, braukdami pa Daugavu, pusnaktī redz divus vīrus, stāvā krastā cīkstoties. Tas ir lāčplēs, kas šeit cīkstās, vēl ar svešo naidnieku. Bet ar reizi nāks tas brīdis, kad viņš savu pretnieku vienu pašu lejā grūdīs, noslīcinās atvarā. Tad zels tautai jauni laiki, tad būs viņa svaboda.
Tas ir mērķis savā ziņā. Es domāju, ka viņš savā ziņā piepildījies. Bija vērts taisīt vienkārši. Man nav īsti, ko sacīt, faktiski, kad tā padomā. Tāpēc, ka tad, kad tas ir pārgājis, tad jau ir jau nu, viss tas, kas tur noticis, tas ir aizmirsties, un tas ir nolīdzinājies, un viss tās tehniskās kļūmes, un kaut kā tā tieši rādās sīkumi pret to, ka, teiksim, cilvēki pēc tavu koncertu dzied būvēji, teiksim. Man bailes ir no tādiem vārdiem kā laime, bet es domāju, ka, ja ir kāds darbs, ir, kurš ir izlolots un ir realizējies, tad vispār tā ir laime. 2. septembra vēl vakars skatītājiem es varētu novēlēt, lai tas, kas ir sācies pašreizajā brīdī, lai tas turpinātos un nekad neapstātos vairāk. Mans bērniš rūtaļājas zem ratu ritmeņiem, zem pakaviem, zem dzelžu pēdām. Mans bērniš krustelēs, kā laiks tam smiltis tek caur pirkstijām. Tā mūsu brīvība, tā mūsu dzīvība. Sauc mani skaļā bērni, sauc vēl sirdu vēl. Man vēl ir valoda un vārds, sauc mani bērni. Sauc es dzirdu vēl, man vēl ir valoda un vārds, bet sauciet skaļāk!